Labdien visiem klāt esošajiem biznesa augstskolas turības zālē, tiem, kas skatās Delfi TV tiešraidē šo pasākumu un tiem, kas skatīsies pēc tam viņa ierakstā. Mēs sākam kārtējo jau 5. diskusiju ciklā, ko inicijēja Latvijas Tirdzniecības Rūpniecības kamera diskusijās starp politiķiem un starp uzņēmējiem un ekspertiem zem kopējā nosaukuma biznesa pēc vēlēšanām kāds. Šodienas dalībnieki atkal saucot tai secībā, kādā ir partijas pieteikušās sākotnējo šo pasākumu, Saskaņas centrs Armands Strasts, Visu Latviju TBLNK Enārs Cilinskis, Par labu Latviju Mārtiņš Zemītis, Vienotība Aigars Štokenbergs, PCTV Elgins Lazdiņš un ZZS Rūda Bendere. Un 2 eksperti, kas ir deleģēti no Tirdzniecības Rūpniecības kameras puses ar pieredzēm gan praksē, biznesā, gan akadēmiski un starptautiski. Tātad Dagnija Blumberga, akadēmisks mācību spēks Latvijā un arī eksperts Eiropas komisijas līmenī, un Edgars Vīgans. Ievad prezentāciju vārdu Žentai Jonzemē Grendē. Bet tagad varbūt tās, ko mēs izlasījām jūsu programmās. Tad mēs paņēmām jūsu programmas, īsās versijas, un to, kas tur bija rakstīts, to apskatījām un izlikām šeit apskatīšanai. Vienotība. Vienotība mums saka tā. Kopā ar pārējām Baltijas valstīm nepieciešams uzsākt projektu atomelektrostacijas būvniecībai. Un maksimāli atbalstīt Latvijā pieejamo atjaunojamo energoresursu ieguvi un palielināt to īpatsvaru energoapgādē, panākot, ka 15. gadā 40% no visiem izlietotajiem energoresursiem ir atjaunojamie energoresursi. Zaļie un zemnieki. Palielināt vietējo atjaunojamo energoresursu daļu enerģētikā un samazināt tai piemērojamos nodokļus. Un pilnīgi pretēji vienotībai rūpēties, lai Latvija būtu brīva no kodolenerģijas. Atbalstīt alternatīvu enerģijas veidu izmantošanas iespējas vidē draudzīgai transportu. Saskaņas centrs. Es zinu, ka Saskaņas centram ir tikko uzrakstīta pilnīgi jauna energoefektivitātes programma, bet tā šeit nav iekļauta. Tas ir tikai šeit, kas ir no īsās sadaļas, un jums būs iespēja, teiksim, izstāstīt savu versiju, kā jūs redzat, teiksim, kas ir jūsu programmā bija. Šeit bija rakstīts īsajā versijā palielināt atjaunojamo enerģijas resursu īpatsvaru izmantošanu saistībā ar enerģijas taupības pasākumiem, izveidot autonomu, ekoloģiski tīru elektroenerģijas ražotāju tīklu, pārorientēt ekonomiku uz Latvijā ražotas elektroenerģijas izmantošanu. Un visu Latvijai TBLNK līdzsvarotu atjaunojamo energoresursu tirgus attīstību maksimāli nodrošināt brīvas konkurences principus, pilnībā ieviest ES enerģijas tirgus liberalizācijas likumdošanu gan elektroenerģijas, gan gāzes tirgū. Un nopietni izpētīt un uzsākt jaunu bāzes jaudu elektrostaciju būvu Latvijā, lai pārskatāmā nākotnē pilnībā spētu nodrošināt Latvijas elektroenerģijas patēriņu. Par labu Latviju un PCT vēl savās programmās enerģijas jautājums neskata, vismaz tajās īsajās, ko mēs redzējām, kas ir pieejams oficiāli internetā. Nu, kā katru reizi, es pēc savas uzstāšanās saku, ka politiķu solījumi pēc vēlēšanām tiks īstenoti par nodokļu maksātāju naudu. Uzņēmēji maksā nodokļus, un uzņēmēji vēlas zināt, kas tad būs nākotnē. Paldies! Paldies! Pārējām pie diskusiju daļas. Tātad ekspertu darba rezultātā pamatā ir radīti 5 bloki, kuros mēs visā tajā lielajā enerģētikas spektrā mēģināsim norientēties. Sāksim ar to kopējo vīziju un versijām par ātrumu un proporcijām attiecībā uz zaļo enerģiju Latvijai vispār kā tādai. Otrais lielais virsraksts ir energo neatkarība un apgādes drošība. Trešais būs enerģētikas monopoli un liberalizācijas lietas. 4. nodokļu politika un investīcijas enerģētikā un 5. energoefektivitāte un visu to saistītais. Tātad pirmais jautājums, jūsu redzējums attiecībā uz Latvijas vīzijām, esošajām vai potenciāli maināmajām par Latvijas atjaunojumu energoresursu apjomu, viņu sasniegšanas ātrumu, gadiem, procentiem, droši vien arī šai ietvarā cenām un spektru, kas līdzinējā politikā ir tas, kas ir turpināms, kas ir maināms, kas, kad, kā ir jāsasniedz. Katram minūtu kopējam uzstādījumam, Strazdkungs saka. Jā, sveicināt.
Jā, nu es varētu teikt, ka apmēram gadu atpakaļ, nu jau gan vairāk, uz pirmo Latvijas reformu darba grupas sapulces alternatīvo saskaņas centra, kur mēs uzaicinājām lielākos ekspertus internacionālos, viņi uzreiz skaidri un gaiši pateica, ka ir jāmeklē lielie Eiropas megatrendi, ja mēs gribam runāt par enerģētiku. Un lielie megatrendi tā ir atjaunojamā enerģija, nu, teiksim, bija runa arī par daudz ko citu, bet mēs teicām, ka tas ir tas svarīgākais un ka Latvijā ir pietiekoši daudz resursu, lai nodrošinātu pašai sevi. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē 100% atjaunojamo resursu izmantošanu Latvijā. Vai tas ir iespējams? Politiski mēs sakam, tas ir iespējams. Tehniski tas varētu būt tā, ka, nu, protams, ka plus mīnus, bet mums ir jāiet uz to, ka mēs sev paši nodrošinām ar to, ar saviem atjaunojamiem enerģijas resursiem, izmantojot tos resursus, kas Latvijā ir. Latvijā ir vairāk kā 1 miljons hektāru, kur var ražot biomasu. Latvijā ir pietiekoši daudz ūdens resursus, kas jau tagad apgādā 70% no atjaunojamiem energoresursiem elektrībā un tā tālāk. Iesim detaļās, noprecizējam. 100% tas ir kura gada mērķis un kas ir 4 gadus mērķis? Mēs teiktu 25. gada mērķis. Un īsākais mērķis? Nē, nu 25. gadā 100%. Bet esošais tad 40% 20. jūs to grasties pārspēt ar pārliecību.